Šīs ir pieci. Pie mums piecēlvē ir Ivo un Sabīne Zeriņi un Līga Širaka. Un šie cilvēki ir no pirmās bezglutēna kafēnīcas Latvijā, konditorijas tīra maize. Labrīt! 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 Pastāstiet, tad, nu, kā tad tapa tīra maize un ar ko jūs īsti nodarbojaties? Tas viss tapa. Tuvāk, droši! Tas viss tapa tādā veidā, kad man jau, nu, jau vairāk kā diviem gadiem atklāja alerģiju no glutēna un bija jāpārplāno visa, principā, ikdiena, viss, ko tu ēdi. Tad pēc kāda pusgada, kad es jau tā dzīvoju, radās doma, nu, kāpēc nekur neko nevar nopirkt, nu, jo sāku mājās visu kaut ko cept, bet, nu, grūti jau, nav laika. Jā. Tas dzīves ritums ir tik intensīvs, kad nevar stāvēt pie plīts vēl 3 stundas vakarā, lai tev nākošajā dienā būtu kaut kāda našķi, ko tu mašīnā vienkārši var turēt, lai varētu paēst, ka nav laika pusdienas. Nu, lūk, un tad es ar to ideju dzīvoju, līdz vienā vakarā. Mēs ar Līgu runājām, kad viņa arī tā kā, nu, gribās kaut ko savu, un es viņai saku, man ir ideja, bet man vajag cepēju. Jā. Un tad arī mēs sākām par to runāt, un tad izlasījām, kad ir Hiptek bankas konkurss lec biznesā. Jā. Un mēs pieteicāmies, un tā arī tas viss sākās. Lieliski. Kā tas ir, ja nevar ēst glutēnu? Tas nozīmē, ar kādas produktus nedrīkst ēst, un kas ir jāizslēdz no savas ēdienkartes? Mieži, kvieši, rudzi, kas principā tātad ir nekāda visur. Maize, principā, ko mēs varam nopirkt parastajos veikalos. Nekāda maize, nekādas makaroni. Mērces, makaroni, jo latviešu miltus liek visur. Jā, saldējumā pat. Jā? Nu, tiešām? Saldējumā tādā ziņā, kad ir saldējums, teiksim, ar rupmaizi vai vafeli vai kaut kas tāds, un glutēns var nonākt produktā arī putekļu ceļā. Mhm. Un tā, tas ir arī tas risks, ja blakus ražo, piemēram, glutēns atturošu produktu, un it kā tas produkts nesatur, bet putekļu ceļā nonāk, un tur ir pietiekami liels apjoms, lai cilvēkam paliktu slikti no tā. Tātad jūs nolēmāt, ka ir jātais vieta, kur cilvēks var iegādāties šādas produktus un šādas našķas. Un garšīgus galvenais. Garšīgus no diena. Es tieši pirms intervijas sākuma pagaršoju cienastu, jo man pateica, ka man būšot vieglāk ar intervēt, ja es zināšu, pēc kā tas garšo. No diena garšo ļoti labi un vispār nevar pateikt, ka kaut kas būtu citādāks vai kas. Nu, tāds tā kā braunīs, tas bija tā kā tāds šokolādes mīkstais cepums. Kā jūs to saucat? Šokolādes cepums ar šokolādes gabaliem. Jā, ļoti labs bija. Bet tā tad nav miltu, nav kviešu miltu, nav, kā tur vēl nav. Ko jūs esstājat to visu? Lai turētos kopā tie cepumi un viss, ko jūs lietojat glutēnu vietā? Mēs lietojam citus miltus. Mēs lietojam kukurūzes miltus, rīsu miltus, griķu miltus. Nu, tā, visu pārējo, kas nav mieži, kvieši un rudzi. Un cik ilgi jūs jau darbojaties Latvijas tirgu? Jau ceturtais mēnesis mums teiks. Ceturtais, es domāju, ka teiksi jau ceturtais kas, bet, nu jā, tad jau pavisam svaigi vēl jauni. Un kur jūs var atrast? Ģertrūdes iela 60. Ģertrūdes iela 60. Starp Čaka un Avotu. Avotu. Nu skaidrs, vai jūs nosaukums ir tīra maize, bet jūs cepat rekurte arī dažādas saldumus un konditorijas izstrādājumus, ja? Tieši tā. Kas jums vēl ir piedāvājumā? O, mums ir liels un plašs piedāvājums, mums ir gan kūkas var pasūtīt, tie paši cepumi, dažādas bulciņas, smagmaizītes, ir arī picas. Picas ir izcilas. Jā, ticēšu uz vārdu. Un, bet var jau ne tikai pasūtīt, bet aiziet arī uz veikalu apskatīties, kas jums tur ir vai ne, un pagaršot izvēlēties. Protams, gaidam visu. Mums ir arī kafēnīca, kur tā kā sēdēt uz vietas, un kopš pagājušās nedēļas mēs arī saldējumu sākām tirgot. Šonedēļ plānojam, ka būs čipsi, un tad arī uz vasaras sezonu noteikti būs alus bez glutēna. Jā? Jā. O, super. Sakiet, vai ir jūtama arī cenu atšķirība starp bezglutēnu un glutēnu maizi, jo tomēr droši vien tā pagatavošana ir sarežģītāka, un izēvielas arī varētu būt dārgākas? Protams, tā cena ir augstāka, tie ir izēvielu dēļ, jo milti ir, nu, nebūs par... Pat īsti neatceros, cik maksāja parastajai milti, bet, nu, teiksim, ja ir parastajai milti kilograms maksā 50 santīmi, vēl Latvijas rēķinam, tad mūsu milti būs, teiksim, divi lati bišķiņ vairāk.
Jā, skaidrs. Nu labi, bet kā ar pieprasījumu? Ir cilvēki nāk un pērk tik un tā, ko tur ir nedaudz dārgāk ir? Protams, jo tā ir viņa dzīves nepieciešamība. Ja cevišķi ir diagnosticēta celiakija, tad nav cits variants, kā ieturēt šo diētu, jo nav nekādas zāles papildus, kas ārstētu. Es vispār esmu tik pārsteigta, ka jūs esat pirmie Latvijā, jo ārzemēs tas ir tik izplatīti, tik populāri, visur liek, tagad ir ļoti populārs gan vegānu ēdieni, gan arī tieši bezglutēnu pārtika, un visur ir bildes, pilns Instagrams ir ar to, cik smukas un garšīgas kūkas var uztaisīt bezglutēnu. Populāri ļoti ir, es teiktu, varbūt vairāk nekā Latvijā, bet mēs nesen bijām Vācijā un mēs bijām vairākās pilsētās un šādu kafēnīcu veikalu, kā mēs neatradām. Ir stends, kur ir atsevišķu bezglutēnu lietas, Jā. Bet kuri tīri specializējas bezglutēnu, tādu mēs Vācijā neatradām. Mēs esam dzirdējuši, ka Itālijā un Spānijā ļoti laba situācija, kā arī Somijā. Nu, cik es zinu, Lielbritānijā arī ir. Tīri laba tā situācija. Nu, kā ar nākotnes plāniem? Tīri maize. Vēl atvērsiet kaut kur? Pašlaik mēs domājam, mēģināsim atrisināt sākumā, es domāju, piegādi vairāk. Jā. Jo lai atvērt citā pilsētā ir nedaudz pamaz tā kā skaits iedzīvotāju. Tāpēc mēs mēģināsim sākumā atrisināt piegādi uz lielākajām pilsētām. Un tad pēc tam, ja nebūs vēl šādu uzņēmumu citās valstīs, pieņemsim, ko te Igaunijā un Lietuvā, tad mēģināt attīstīt. Uz Baltijas valstīm. Jā. Un cik jūs apmēram šobrīd esat darbinieki, tad jūs Iva un Sabīne, tātad jūs esat vairāk ar menedžēšanu, ja? Vai tā nav? Es esmu cilvēks, kas sēž uz vietas. Jā. Tā kā pieskatu to visu saimniecību. Iva ir atbildīgs par mājaslapu un IT lietām. Par mājaslapu pateikšu uzreiz arī tikko iegāju tīramaize.lv. Jā. Tur var arī apskatīties visu kontaktu informāciju un ko jūs darat. Piedod, turpini. Un līga ir, nu teiksim tā, darbs pastāvīgi no 8 līdz 5, un viņi vairāk pa dienu nevar pieslēgties, bet tad, kad mums ir pieprasījums ļoti liels un pašām arī jācep, ko mēs darījām arī visu pirmo mēnesi, tad mēs vakarā tiekamies, cepam un visu to daram. Bet tad jums ir kaut kāda arī vispār kulinārijas pieredze un izglītība? Nē, mēs vienkārši esam ar līgu abas divas ekonomistas kursbiedrenes un Ivo ir IT beidzis. Bet tas ir labi īstenībā, ka jūs esat ekonomists, tāpēc arī varbūt jums tā labi tā visu padarīšana ir aizgājus, jo ar radošumu un talantu vien bez nekā racionāli tad arī grūti ir. Uzsākt kaut ko. Mēs tikko aizkadrā runājām ar Ivo, Sabīnu un Līgu par to, ka ne jau tikai cilvēki, kuriem veselības stāvoklis pieprasa izslēgt glutēnu uz savas ēdienkartes, ir piemērota šī pārtika. Vēl varēs tip kurš, jo patiesībā tā ir veselīgāk un, cik es saprotu, mazā kalorija un tā. Jā, es varu nedaudz pakomentēt, jā, tad, kad sievai atklāja šo lietu, ka viņai ir alerģija, mums sanāca mainīt arī, viņai sanāca mainīt ēdienkarti un mēs līdz ar to neveicām un netaisījām divu veidu ēdienus mājās. Mēs taisījām vienu veidu. Un tu pielāgojies? Es pielāgojos. Man lacis, tā vajag. Jā, es biju ļoti labs testeris, vai ir garšīgi, vai nav garšīgi. Jā, pateicoties tam, mēs jau kaiskadrā runājām, ka es diezgan labi nometu svaru virs 10 kilogramiem. 14, jā? Jā. Un tas tāds komentārs. Es godīgi sakot, pat nevaru iedomāties tagad, ka tev būtu par 14 kilogramiem vairāk. Ļoti labi malacis. Un tikai testē un tikai krīties svarā, jā? Jā, tā var tā teikt. Un vēl jūs stāstījāt, ka no kukurūzes smiltiem neesot labas pankūkas. Kāpēc tā? Nu, sanāca sākumā, tā kā parastās pankūkas nevarēja taisīt, un man ļoti garšo pankūkas. Jā. Es jau mēģināju panākt no savu veidu miltiem tās šīs te pankūkas, un tad pirmās pankūkas mēs taisījām no kukurūzes miltiem, tikai Jā. No kukurūzes miltiem, un viņas nebija ēdamas, diemžēl. Bet tad pēc tam sieva mēģināja citu veidu miltis, un šī gadījumā miltu maisījumu, kur nav tikai viena veida milti, bet ir vairāk veidi. Iekšā tam ir maisījumā un ļoti, ļoti garšīgs beigās. Pie jums arī pankūkas var dabūt?
Jā. Jā. Mums ir pirmdienas pankūku dienas. Man arī ļoti garšo pankūkas. Un ar gaļu, ar gaļas pankūkas arī un biespienu. Pirmdienas, tieši šodien tā ir pankūku diena. Un jā. Kurš tad viņus tur taisa, jūs visi esat šeit? Kas vispār notiek tur? Tur varbūt pilnīgs bardaks. Mums ir konditori, kas strādā. Jūs uzticaties viņiem. Jā, jā, jo viņi mums tā kā pazīstams cilvēks. Mums vispār tā visa komanda ir novākta no pazīstamiem cilvēkiem. Mums tur nav tā kā no malas pilnīgi neviens. Tas ir tas labi, tas droši. Es vispār domāju, ka jūs varētu ieviest vēl jaunu lietu tādu, ka kaut kāds recepts likt. Arī savā mājaslapā, lai cilvēki kaut ko var iemācīties, protams, neatklājot savus firmas noslēpumus lielākos, jā, bet kaut kādas receptes, ka cilvēks var pats taisīt mājās arī bez glutēna ēdienus. Bija tā, ka mēs sestdien piedalījāmies kursos, ko rīko Vegus, un mēs bijām vieni no dalībniekiem, kas tā kā mācīja gatavot šos ēdienus bez glutēna, un mums ir doma, kad arī turpmāk mēs tos rīkosim. Jo... Tā kā mēs tur klases? Jā, jā, jo viens ir, kad ir recepte, otrs ir, kad tev parādi, jo ir vairāki knifi, kas ir ar šiem miltiem strādājot jāzina, lai sanāktu. Nu jā, un droši vien arī vienai kuciņai tur labāk tādi milti, tāds maisījums, vienam tāds. Jā, tieši tā, mēs arī katram produktam mums ir savi milti, mums, man liekas, kaut kādi četri veidi ir. Un vispār maize kā tāda, nevis konditorija, bet maize kādu veidu jums ir pieejama? Mums ir divi veidu maizes, ir baltmaize un tumšā maize. Un kā baltmaize garšo? Līdzīgi kā parastā? Jā, ļoti līdzīgi, bet drusciņi ir tās niansītas, nu, kas savādāk. Nevar perfekti dabūt, diemžēl maize nevar perfekti dabūt identiski, lai kā būtu, bet ļoti tuvu un garšīgi, ir daudz reizes garšīgāk nekā tā maize, kas ir nopērkam lielveikalā vakumā. Nu jā, Līga, tu arī esi izslēgus glutīnu no savas ēdienkartes? Nu tā man ir sanācis pašlaik, jā. Ne speciāli, protams. Un kā jūties? Ļoti labi. Ideāli. Nu re, paldies pārstāvjiem no Tīras maizes, Ivo, Sabīnu un Līga. Paldies, ka jūs atnācāt. Es arī nezināju par šādu kafēnīcu konditoriju. Tagad zināšu. Pavisam noteikti apmeklēšu Ģertrūdes iela 60 biedresi. Jā. Un mājaslapā tīramaize.lv arī jūs var atrast. Jā. Labi, paldies, lai jums ļoti daudz klientu un izdodas visi iecerētie nākotnes plāni. Uz tikšanos. Paldies. Atā. 5 LV.